Spītējot salam, kas kniepi degunos un stindzina pirkstus, Madonas novada ļaudonas pagastā norisinās karstas hokeja cīņas uz jaunatklātā ledus laukuma. Gūstot atbalstu Latvijas televīzijas un Aldara izsludinātajā projektu konkursā iekārto savu hokeja laukumu, ļaudonas puikām un meitenēm nu ir pašiem savs ledus laukums. Nu, ļaudonieši ar daudzu gadu slidošanu pa aiviekstas pārpludušajām pļavām un divus gadus arī šajā pašā vietā mēģinot lietu ledu un taisot sniega bortus, es domāju, tā kā pierādījuši, ka viņiem ļoti vajag šādu jau labāku laukumu. Jānis mācās Andre Eglīša ļaudonas vidusskolas 6. Klasē, un viņš pirmo reizi stāv vārtos, aizstāvot sava pagasta komandu pret Aldara vīru pārspēku. Jānis ikdienā nodarbojas gan ar florbolu, volejbolu un BMX, tā ka izmēģināt spēkus jaunā amplua ir kārtējais izaicinājums. Nu, Jāni, kā bija šodien vārtos stāvēt pret tik milzīgiem vīriem? Nebija grūti, bet bija mazliet bailīgi. No kā tev tieši bija baili? No ripas un tā, ka varbūt kāds nelabas gadījums un tā. Bet viss beidzās labi? Jā. Un kas bija pats grūtākais? Tad, kad nāca tikai pret mani vienu. Viens pret vienu, kad bija? Jā, bet tur bija divi pret vienu. Tāpēc un tur bija grūtāk. Ļaudonā hokejs spēlēts jau sen. Pagastam cauri vija saivieksti, kas bijis dabīgais ledus laukums, taču Sigita ar draugiem nolēma piedalīties projekta konkursā, lai iegūtu līdzekļus un pierādītu, ka arī ļaudonieši var slidot mūsdienīgā ledus laukumā. Tas jau viss tika darīts jauniešu dēļ, lai netiek ziemas vakarī pavadīti mājās pie datora, lai aktīvs... Lai nelabu kaut ko darot. Es vienkārši mēģināju, tas pirmais mans projekts. Mēģināju, un uzreiz es atcerēju, ka man ir mazie draudi, nu, brālēns man ir mazs, un viņam arī ļoti patīk, ka viņam reāli nav, kur ļaudonā šādi atpūsties tāds. Tad dēļ īstenībā dēļ cilvēkiem, lai viņus iepriecinātu, es to visu darīju. Laukuma atklāšanas turnīrā piedalījās 7 komandas no Rīgas, Madonas, Mārcienas, Mētrienas un Raunas. Emociju netrūka, turklāt jaunos hokeja entuziastus ar savu klātbūtni pagodināja, pat meisterīgie Rīgas Dinamo spēlētāji. Es domāju, ka tas jaunajai paaudzei ir tāds labs sākums, kur iesākt, jo es arī pats sāku uz ezers tikai slidot. Un es domāju, ka tas galvenais iemācīties slidot un kaut ko uzspēlēt, tie borti jau atļauj normāli arī uzmest, un tā, ka lai skolais stikls neizsit. Un es domāju, ka jā, ļoti labi, ļoti pozitīvi, kad šādi laukumi top, un tas, es domāju, kad palīdz izaugt hokejā ļoti labi. Par iegūto finansējumu teju 1,5 000 eiro izveidoti stabili borti, veikta laukuma labiekārtošana, bet jau tuvākajā nākotnē ar pašvaldības atbalstu taps jauni apgaismes stabi. Vēl nav viss, jo borti, protams, pašlaik nu, viņi ir jāpataisa skaistāki. Kaut gan tas pamats jau ir. Apgaismojums. Apgaismojums ir ar pašvaldības atbalstu un viss, nu, tās lietas ir tā kā varēs ar tumšas tieštāšanos turpināt. Pirmā turnīra ceļojošo kausu šoreiz mājās aizveda madonieši. Taču ļaudonas puikas ir pārliecināti, ka nav aiz kalniem tā reize, kad kauss tiks izcīnīts un paliks pašu mājās.